Mums bija bambule, ja sākam sākēt, man krāt, karīč, jēs! Jēs, to patāk! Aizams, kas ir! Sauri, nāk, kādu mēs kājas ar džanakī. Hai tev mjūsam. Spēs. Et tā, oknu cāle galīs, spēt ratu! Bet kā es cāle remes spēt kčem, bet kā tā reik. Aizspēs. Vagy csincs? Vagy pedig kinyolcát kénk.